Re, viss ēters ir te! Lietā par pusaudzes piekaušanu Jelgavā administratīvais process tomēr tiks pārkvalificēts par kriminālu procesu, tā lēmusi ģenerāla prokuratūra. Jau ziņojām, ka piekautās meitenes juridiskais pārstāvis iepriekšējo valsts policijas lēmumu neuzsākt kriminālu procesu bija nolēmis pārsūdzēt. Pārsūdzību izvērtēja ģenerāla prokuratūras pirmstiesas krimināla procesa nodaļa un pieņēma lēmumu lietu pārkvalificēt par kriminālu procesu par iespējamām huligāniskām darbībām, kā arī nosūtīja izmeklēšanas veikšanai policijai. Kas manā ieskatā nepārprotami norāda, ka tiešām policija līdz šim veiktās darbības nebija pilnīgas objektīvas ziņu iegūšanas kontekstā. Līdz ar to, kā jau minēju, krimināla process ir uzsākts un šobrīd gan cietušās pārstāvi, gan arī cietusī un arī es kā juridiskās palīdzības sniedzējs ceram uz objektīvu izmeklēšanu uz taisnīgu kriminālu tiesisko attiecību noregulējumu šajā krimināla procesā. Valsts policija šo lēmumu līdz pēcpusdienai vēl nebija saņēmusi, tāpēc to nekomentē.